gehört. Apsveicu! Jūs esat tūkstošai mūsu Chili Pits klienti, un mēs jums dāvinām 10 kafijas tasītes. Lūdzu! Es vispār izmāk kafiju nedzeru, mēs jau izdarīt tādu jau prieku piedāvāt jūs apkārtājiem. Mēs jau jautājiem. Paldies, esmu apjūkusi, ko tagad darīt. Mēs ticam, ka jūs uzreiz neizdarsiet, tāpēc dāvinā nāk arī šis termus. Jūs varat saliet savu līdzi uz mājām, cik jūs neizdarsiet. Jā. Divi pārējās uz termus. Jā, lūdzu, jūs varat saliet un... Jā, saliekšā. Nolūkās jūs? Nē, tā ir mums, teikt, ir tāda akcija. Pagaidiet, kas es esmu? Tūkstošs? Jūs esat šīs nedēļas tūkstošā. Jā. Šīs nedēļas tūkstošais apmeklētājs. Kas neko tā? Tais kādreiz, lai es termosā kafiju. Nē. Tad direkt tev ir brīnišķīgi iespēja to izdīt. Man kādreiz apdēšu sevi. Jā, es nesaprotu. Nu, ir tūkstošais apmeklētājs. Jā, vienkārši? Jā, vienkārši lejiet. Lejiet. Rējums lielisks. Pagaidziet, es kuram pamājas.